Jā, katram cilvēkam sava liktene. Pagailītes lūgā likteņi. Amatierteātri izpildījumi. Režisore Ilūta Pukite. Vai tu mana Pukite? Vai. Nu, tak izpēju. Iesim. Es uzskatīju par izaicinājumu savā ciešanā. Visi mani mīļa bija projām. To savu ģimeni dzīvoja tur. Tālu Sibīrijā, Aigā vai Tundrā. Un arī mani vecāku bija projām. Jā. Un pa ceļam uz Dūdām es satiku Hildu. Un viņa man pastāstīja, ka Dūdās esot ievākušies sveši ļaudis. Un es viņai teicu, un sev nosvērējos, ja palikšu dzīves, es tevi kad viņu sameklēšu un atvedīšu šeit. Toreiz slimnīcas personāls sacīja, ka kaiņu būtu skauska. Skaties, laikam, lepnā Adeles mājādēka. Ak, Dievs! Nu, nē! Ēdgaras tati! I vairāk to kreito puti! Tas nevar būt! Kas to būtu domājis? Ja tādā vecumā Katrīna un Kristaps paliks bez sava jumta! Ak, Dievs! Kāpēc tu viņus tikai tagad sodi, ka tev esi aizbilst un piedums? Nē, nu neņem tādus vārdus mutē. Tu taču nezini, kas ir noticis. Katrīna un Kristaps arī ir pa galam. Es uzrakstīju, ka Katiņa jau ir sēd pa galam, bet viņam ir noteikti jāizdzīvo un jāatgriežas. Un es vairs neslēpu no tēva un mātes, ka gribu būt kopā ar Kristapu. Un tēvam par prieku iestājos komjaunatnē. Nākošajā vasarā ar steigu nodibināju 5 nelielus kolhozus. Un vienam kantoris bija lielo staķu mājā. Ha! Kas man nekait? Darbs pie mājām. Sēdi siltā istabā, labiņi skaitīgļus. Saliektam mugurā visi nāca. Ar vienu rokas vilcienu es varēju pārcelt komatu citā vietā vai pierakstīt kādu lietu nulli klāt. Mani puikas nav nekādi meļi. Viņi ir vislabākie, visgudrākie. Viņi piedalās dažādās viktorīnās, olimpiādās. Pat televizoru vinnēja Viktorīna Martonā. Ildi, atļaušajā jau pēdējā reizes tā uzatā. 60 gadiem. Atļauj tev izteikt lielu pateicību par to atbalstu, ko saņēmu izsūtījumu galvas. Bez tā es nebūtu izcīdot un pieredzējis tik daudz skaistu dzīvību savā gājā mūžā. Piedod, ja pašam negribot man, vajadzēja tevi sāpināt. Jā, mēs vienmēr mīlēsim viens otru. Un es
un ja šķirsimies, tad tikai uz īsa brīdi, Bet mēs taču arī sūtīsim vēstulītes domās viens otram, vai ne? Tikai ne tā, kā Alinas Grīnbergis vēstules nav bažogas. Lai viņš rāda pirmdienos. Labi. Tāda vēstule nekārāt. Labi, nerakstīšu tev tādā vēstule. Piņģirots sveicina visus festivāla dalībniekus un grib pateikt dažus vārdus. Tas Piņģirotu var atpazīt no trim lietām, kuras es ātri uzskaitīšu. Pirmā lieta ir visās mūsu izrādes skan dziesmas. Otrā lieta ir visas šīs dziesmas esam uzrakstījuši mēs paši mūsu teātra aktieri vai pagasta kāds cilvēks. Un treškārt, visu šīs dziesmas mēs izpildām arī paši. Tā arī šoreiz dziesma autors, mūzikas autors būs arī mūsu dziedātājs. Stāsts, ko mēs šodien esam jums atveduši, ir ļoti skumšs stāsts, bet arī ņemts iz dzīves. Stāsts par dvēseles trauslumu. Mēs maz zinām par dvēseli. Vai jāsaka, ko gan vispār mēs zinām par cilvēka dvēseli. Agrā pavasarī, kad salna nokož visu ābeņu dārzu, tad gan mēs nesakām, ka nebija jau tik traki, vajadzēja izturēt. Bet, kad salūs cilvēka dvēsele, tad gan mēs sakām, vai tad bija tik traki, vajadzēja izturēt. Bet nevienmēr tā ir. Es neviens mani nedzird. Kāpēc neviens man nepaliec? Bet apildes nav,
bet ap viņu virs ir tik strauz no karas. Tā mūžā un mogulīs neziņas labi. Es vienmēr daugiem kā. Es vienmēr daugiem kā. Es vienmēr daugiem kā. Paceliet roku, kurš ir redzējis lācis pa īstam? Nu, bērni, kurš ir redzējis lācis? Zoguļus, kā tā tikšķilē lācis staigā, neviens nav redzējis. Un kurš ir redzējis zaķi? Daži ir redzējuši, puiši, ne to zaķi, zaķi. Un kurš ir bāveri redzējis? Redzi daudz, un ezīti? Ezīti arī, malači, jūs esat paši labākie pasaulē, jo visus, kuri šodien mēģinās pastāstīt pasaku par ezīti miglā, bet miglas nebūs. Tie ir mani draugi, un tā baiga bija, kas teica tā, es esmu gatava notēlot vāveri, nāc parāties. Nu, šitādi būs mums vāveri šodien. Nu, tā neko, ne? Nu, viņš ir, jā? Es varu notēlot lācis, nāc, Andriņ, parādies. Nu, kas tur ko lācis var notēlot, ne? Nu, kas mums tur vēl bija? Zaķis, varu otru teicu, ir zaķis būšot. Nu, reģi, nav problēma, ne izpēc zaķis. Jā, simtīsts kā vajag, jā? Nu, un tad vēl mums ezīts, protams. Zaķis teica, nu, ka būs ezīts. Nu, ezītāji. Nav jau viegli cilvēkiem būt par dzīvniekiem, jo, redziet, mēs tā domājam, ka viņi tāpat kā mēs dzīvo, priecājas, un mēs novēlējums priecāties kopā ar mums. Un tā, ja nu kāda būs bail, būs tumsa, un es te pat vien blakus būšu ar lukturīti, pa brīdi mēs jūs novērtāšu. Ir tumsa, debesīs spīd zvaigznes, mēs ir mīgla, viņa spēlē paslēpes un izrāde var sākties. Zaķi, tīs! Ir lūkā! Vāveri! Jā! Jā, draugi! Bet kur tā vēl labāk ir redzēt zvaigznes par vienu manu vievenīšu? Nu, lūk tur! Redzat? Tur! Redz vienu jau deb! Tur arī viena. Un tur stācīt viena nokrita. Tur vēl viena nokrita. Nu, šī mana jākša. Jā. Es ļoti, ļoti vēlētos, lai uz manu ballīti ierastos cirkus. Un es jau šo to arī iemācījos no viņiem.
tur plēca uz augšu, tā taisīja tur ļoti lāsa. O, jā. Es tā kaut kas nokrīt. Nē, tas nav mans. Klausies, bet tai taču rakstīts cirks Karabas. Nu? Viņš redzēja, ka viņa meša ir izrauca visām saknēm. Visi koki un lapiņas ir pārsturuši. Vējš aizrāvis visu, pat līkstiņas, kukliņas, nekā vairs nav. Un kas ir pats briesmīgākās? Viņa ledus kuķe ir izsususi. Lai jums jauks vakars. Atā!
Nekas nav noticis. Kurēt ar kā goļu, tā jāizgoļā. Es kurīņā esmu? Kur es garažu? Es jau saku, nu es tu kaut reiz tikai cilvēks. Nu ati ir laicīgi izsāku, jūs esmuķies, jūs sagatavies, iņi svaigi rosola svaigi valstīm. Tā, kā es tev pasūtīju? Zvaņēji. Zvaņēji? Ar kā es varu zvaņēt? Telefons izvēl, kad palicis sārtā. Tev saku vienu reizi veids sučāt. Zvaņi policijai. Policija? Mēs tev nesaku vietai vienu klītis divu. Zvaņi mīsējam, Andram. Paprūskas palīdzu. Zvaņi es tev saku. Idem taupas, mama. Rita zvona. Nā, nekas pie mīsku, skur tev apaļus divam. Es tev zvonu, nu, vakarā atēžu. Mīs ir teatru festivāls, da. Nu, atēri. Ar sīvu, da, atē, da. Nā, es viešu, gan bet atē taipat. Nā, es zvonu taipat, bet... Tie nekas nav nūtīts. Nā, nu, ko jūs tik pie garažu stovēt? Tauta runai. Nā, es nomas, ko tas būt. Gaidu vakarā. Nu, nūtīt. Nu, tu tikai nūtīt. Nekas nūtīt. Nekas nūtīt. Nekas nūtīt. Mašīnu remontā, saku, mašīnu remontā. Es jau tā ir domāju. Jāmši, mašīna ir svarīga, kā līgumīgo sīvā. Nā, es kiršus, es nu jūs kiršus. Nu, iši atsateiksīs nu šņēga, lai tikai varētu pakimirīt vai tī motu. Nu. Māris ir, da. Dažā mūsuši. Par ķilvītam. Pareizi, skotēpā par ķilvītam. Kā par diviem? Kā par divu vietām? Nu, es taču pati par sevi maksāju. Mani, nu, iša kāvaļies. Nu, kas jums ir botkā? Kas botkā? Nu, vai nu tas vecais jau pēc tātu apsēties pie dejotāju galvu, man nav lūdzams neiet ko. A par ko? Kas jums ir pīvo botkā? Nu, pareizi, tur viņam neesot interesanti, tur sēž tikai vecās grēzeles. Kā ora tā vecām pērdeļam nav? Nu, savu pa vecām grēzeļam! Atlasēt visas jo vecās priltis! Ak, tā jaunīca atsavadīgs! Kā
Vai tikai Jūzikų piemiņam piemiņai praktikai? Jā, ir gar acim, kai guvie vosuris laikā ir zadrosotis. Kāpēc tā būvi un kāpēc tā vasarā? Guvus vasarā. Zadrosotis prīcēja, ka ivieršā gaidā. Nu pagaidi, pastīdi, ka īkšu būtu, ka īkšu. Pagaidi, nekur tā īkšu. Mēs visi tev lēm. Viens, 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 viens
Это стремить не могу. Kas to varēja zināt? Arī viņš neko nesīja. A mēs to ir kabrīdījums. A tagad tu esi tos pašus vārīgos. A mani tur īkšā najauksit. Man vajag pestēt mocionietis no to rūžu dorsa. A jau tos labos anekdotas būs beigušos. A jau jau pavas. A es būs sācis ar bezkalnīga. A to jau dzīkši daudz. Ui. Bet es jau pēc tam līgu izmazgot muti ar zīpom. Jā, tā ir jau pēc plaukā. Ir folkloras vēlķinis padomos, ko jūs padomos, bet jau repertuāru. A pēc tam kauns pa visu kēju. Ai, kauni. Ой, нам тоже лайкамс. Ёй, ты ёба семей фурмунц. Ой, ты с Юзикс отхал ваш калкурат. Азерэй, пацаны. Ну, а вот ты с Юзикс на стол. Ай, Sweet, sweet, sweet.